Liels notikums mūzikas dzīvē. Meiteņu grupa Attractive Force ir atsākusi savu darbību daļēji jaunā sastāvā. Izpildīsim tikai roku, pie tam tikai orģināla dziesmas. Nu, grupas garīgais un visādi citādi vadītājs joprojām ir glam rock un hit metal grupas Kiss of the Dolls līderis Šekspīrs. Mūsu bāzes vieta ir Rīga, roka koncerta zāle Corsairs. Mums Rīgā jauna grupa, tiesībā viņa nav jauna, es viņu esmu pievienojusies kā jauna un bezģitāriste. Mēdeņa grupa Attractive Force. Vakarā bija mums jau otrais mēģinājums. Repertoārs iet uz priekšu. Bija pirmie plāni par uzstāšanos. Daudz jāmācās, svarīgi ir ērti justies uz skatuves, brīvai ķermeņu kustības, nesasalt publikas priekšā, daudz svarīgi janšu. Mums ir noteikti uz roka novirzīme, kāds būs tā struktūra, pie kāds viss nobāzēsies un kāds galu galā izskatīsies, kāds būs mūsu rokraksts. Grupai pirms tam ir bijuši citi vokālisti, vokālistes patiesībā, jo tā ir tikai meiteņu grupa.